tīru stabiņu uz ielas. O, o, o! Pienāk Jānis saka, jau, kā tas nāks, ka tu saņem tik daudz no tā stabiņa? Es saku, es biju īstajā vietā, īstajā laikā. Viņš saka, es arī gribu un pieiet pie stabiņa, stabiņš novīst. Viņš saka, kāpēc man nesanāk? Es saku, tāpēc, ka tu neesi daļa no sistēmas. Viņš saka, kā man kļūt par daļu no sistēmas? Es saku, paņem vakcīnu, tur iekšā būs mikročips, kas tevi padarīs par daļu no sistēmas. Viņš paņem iedur sev pakaļā, es saku, tev bija jādur rokā par vēlu. Viņa pakaļā ir tāpās daļa no sistēmas.